Labdien, Normunds Ozoliņš atkal. Es gribētu paturpināt par to Ēnoha tēmu. Un es šodien domāju tā, nu, kāpēc Dievs grib, lai mēs viņam dzīvojam? Nu, kāpēc viņš vēlas, lai mēs dzīvojam priekš viņu? Izrādās, ka Dievs grib dzīvot no mums. Jā. Nevis tā, ka nu, viņš tāds baigi ir tāds, viņam sakāps galvā, un viņš tagad grib, lai mēs dzīvojam viņam, jā, nu, tagad dzīvojiet visi man. Tas mērķis ir tas, ka Dievs grib dzīvot no mums. Viņš grib rādīties dzīves pasaulē. Un kamēr mēs nedzīvojam viņam, tas nenotiek. Tas notiek tikai tad, kad mēs tā pa īstam sākam dzīvot viņam. Tad viņš sāk dzīvot no mums, pasaulē. Jo ir rakstīts, ka no miesas plūdīs dzīvo ūdens straumes, to viņš sacīja par garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticēja. Tātad Dievs grib plūst no mums. Bet ja mēs nedzīvojam viņam, kā mēs varam sagaidīt, ka viņš plūdīs no mums? Tas nav iespējams. Interesanti, kad es tā pa savu dzīvi vēroju, ja, kad es atceros, es biju paralizēts, gulēju gultā, un pirms tam es staigāju Dievu, bet, nu, tad es gulēju ar Dievu, ja, nu, bet es biju ar Dievu. Bet nevis, varētu teikt tā, ka nevis es biju ar Dievu, bet Dievs bija ar mani, un es nevarēju saprast, ka man tie kristieši nāca un teica, ka man ir kaut kāds baigais grēks un lāsts, un Dievam tad jābūt prom no manis. Bet es nevarēju saprast, kāpēc tad viņš ir tā ar mani. Kāpēc tajā gultā, kur es guļu paralizēts, viņš ir ar mani. Un interesanti, kad Ijaba grāmata otrā nodaļā ir rakstīts, kad Ijaba sieva sacīja, atsaka Dievam un mirst. Jā, viņa ieraudzīja Ijaba to traģisko situāciju, un viņa teica, atsaka Dievam un mirsti, vai ne? Interesanti, ka Ijaba sieva jau bija pati atteikusi Dievam. Viņa bija atteikusi, bet nemir. Bet ja Ijabs atteiktu Dievam, viņš mirtu, točno, viņš nomirtu. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs gribēja, lai Ijabs dzīvo no viņa, no Dieva. Jo tikai tas uzturēja viņu pie dzīvības, ka Dievs bija ar Ijabu īstenībā. Kad bija vēl kāds pieteicies, Dievs bija pieteicies viņa slimībā, jā. Dievs bija pieteicies. Un ja Ijabs atteiktu tam, kas bija pieteicies, nu tad viss, tad viņš mirtu. Un ar mani bija kaut kas līdzīgs, jā. Es atteiktu Dievam uz tās paralīzes gultas. Nu, es nebūtu dzīvs, es te nerunātu jums šodien, jā. Bet es dzīvoju tikai tāpēc, ka es savā slimībā neatteicu Dievam, jo Dievs bija pieteicies pie manis tajā gultā. Viņš bija klāt, viņš bija, es nevarēju saprast, kāpēc viņš ir klāt. Viņam tur nevajadzēja būt, jo man ir baigais lāsts, bet viņš tur bija. Jā, interesanti. Un Dievs man ir mācījis tā, lai es mācītos dzīvot no viņa, lai viņš būtu mana dzīvība. Vārda tiešajā nozīmē, lai viņš būtu mana dzīvība. Lai tie nebūtu tikai skaisti vārdi, vai ne? Un interesanti, tāda paša dzīvība, Dievs bija dzīvība Enoham. Un jo ir rakstīts, pirmā mūzes grāmatas 5. nodaļā rakstīts, ka Enohs
vadīja savus gaitas ar Dievu. Visā tajā bezpriģēla situācijā, pirmsplūdu laikā, kad tur bija, nu, tur tāds valdīja, nu, diezgan arhaiski likumi un slepkavības, un vienkārši briesmīgs laiks bija. Bet, redzi, tad, kad Enoham Dievs bija dzīvība, ja, ka viņš vadīja gaitas ar Dievu, Dievs noteica Enoham likteni, ne jau tie cilvēki. Un Dievs noteica to laiku, kad viņš viņu paņems. Un es saprotu, ka arī tieši tāpat ir ar mani. Ja? Dievs noteiks laiku, kad man paņemt. Ja? Un kamēr viņš būs man dzīvība, ja? Es dzīvošu, es nemiršu. Es nomiršu tikai tad, kad Dievs to gribēs. Tas ir kaut kā savienots ar Latvijas likteni. Es jau kādreiz teicu, nu, man ir tāda liecība iekšēji, kad es nomiršu brīvā Latvijā. Ja? Un cik ilgi es dzīvošu, tik ilgi dzīvos arī Latvija brīvā. Un Dievs ir noteicis laikus, vai ne? Un Dievs, ja ir tava dzīvība, tu dzīvo no viņa. Jo ja tu viņam atsaki, tu mirst. Kā var atteikt Dievam? Redz, kas ir insani. Kad es... pirms saslimšanas tas bija tā diezgan teorētiski. Nu tā. Okay, tas nebija teorētiski, ja? Bet saprotiet, tas nebija tā kā tagad. Jo tagad atteikt tam Dievam, ko es tādam Dievam, ko es pazīstu tagad, nav iespējams. Tad tā būtu pašnāvība. Un vienalga, kas ar man notiek, man te var gabalos aplaist, es neatteikšu Dievā. Tāpēc, kad es viņu iepazinu, esmu daudz dziļāk un tuvāk uz savas paralīzes gultas. Jā. Redz, kas ir, ja Ieps neatteica Dievam savās vātīs, ja, savās tur augoņos, ar kuriem viņš bija apklāts, ja, viņš viņu pazina tikai no citu stāstiem. Viņš tā pats personīgi nepazina viņu. Redz, ja viņš tad neatteica Dievam, tad Dievs saka, ej, viņam, mums jāatklājas viņam, šitam vīram. Dievs darīja sevi pazīstamu Iebam, jā. Dievs Iebs piedzīvoja Dievu, jā. Savu vēlāk, jā. Un tad tālāk jau, jā. Tu vairs nevar atteikt tam Dievam, kuru tu esi piedzīvojis. Bet vispirms tev tu nedrīkst atteikt tam Dievam, kuru tu pat neesi piedzīvojis, bet kuru tu zini, ka tu nevari atteikt. Kaut vai tu nejūti Dievu, ja? Kaut vai tu nejūti, tu neatsaki viņam. Kaut vai tu nejūti, tu neatsaki viņam. Un vēlāk viņš tev atklāsies. Viņš atnāks pie tevs. Un tu viņu piedzīvos, kā Iebs. Viņš teica, tagad es nerunāju. Es daudz esmu runājis, ja, visādi. Bet tagad es aizveru savu muti, ja, jo manas acis ir viņu skatījušas. Un redzi, interesanti, ka ja tu neatsaki Dievam savā nelaimē, viņš tev atklājās. Tad, kad viņš tev atklājās, nu, tad tu vispār nevar atteikt Dievam. Ja? Tu nevari, jo viņš tev ir atklājies, tu saproti, ka viņš ir tava laimība. Tava laime, tavs viss īstenībā, tava dzīvība īstenībā ir Dievs. Dievs ir kļuvis
tava dzīvība, saproti, nevis tā teorētiski, bet ļoti praktiski, ļoti, ļoti praktiski. Tu dzīvo no Dieva, es iemācījies dzīvot no Viņa. Savās bēdās. Bēdas tevi darījušas, nu, bijušas par labu, nākušas tam, lai tu iemācītos dzīvot no Viņa. Viņš ir tava maize, saproti? Tava barība. Jā. Nu, tādas pārdomas. Labi, paldies, lai Dievs svētī, vislabāk.